Uzņēmums, kam nepatīk garlaicīgas mēbeles. Tas ir metvorks, kura īpašnieks Jānis Ozoliņš alaži ir gribējis radīt ko neparastu. To viņš šobrīd arī dara, gatavojot pilnībā izjaucamas un saliekamas dizaina mēbeles metāla un koka apvienojumā. Tostarp Swinbox, kas ir alternatīva klasiskajām dārza mēbelēm. Vienmēr dzīvē bijusi pilnīgi nepārvaruma vēlme radīt kaut ko savu, kaut ko tādu, kas citiem nav, kaut ko, kas liktu cilvēkiem teikt, kas tas tāds, un... Nu, tad tā arī radās tā ideja par produktu Swinbox. Ideja ir aizgūta no amerikāņiem. Amerikāņiem šis produkts ir ļoti, ļoti populārs Amerikas tirgu. Un attiecīgi sapratu, ka nekur Eiropā tāds nav. Izdomāju uztaisīt pirmo prototipu. Iepatikās uztaisīju, nopatentēju. Kā stāsta Jānis, neordinārās mēbeles, ko lielākoties izvēlas privātmāju un kafejnīcu terešu aprīkošanai, nereti tiekot izmantotas arī bērnistabās un virtuvēs. Līdz ar to, uzklausot vēlmes, tās gatavotas nevien sešvietīgas, bet arī divvietīgas vai četrvietīgas. Pie tam Jānis novērojas vēl kādu lietu. Cilvēki nevēlas, lai mēs aizbraucam uzstādīt viņu paši, jo viņi paši vēlas iziet cauri tam procesam pēc instrukcijām un paši viņu salikt. Kā konstruktori. Mums ir izstrādāta instrukcija, pēc kuras ļoti vienkārši divi cilvēki viņu var salikt stundas laikā. Līdz tik uz Swinbox uzņēmums ražo arī malkas statīvus, kas apvieno kvalitāti, eleganci, komfortu un funkcionalitāti. Šī, teiksim, ir standarta versija, bez nekā. Viņš ir novietojams gan vertikāli, gan horizontāli. Papildus ir pieejams pievienot šādas te koka virsmas, tādējādi pārvēršot to pa funkcionālu plauktiņu. Kāda dekora vai foto novietošanai. Un attiecīgi šeit ir redzams horizontālais novietojums, kur pievienojot koka virsmu, tas ir pārvērsts par funkcionālu soliņu. Kā dzīst Jānis, Metvorks ir uzņēmums, kas izaudzis vien pašu spēkiem, bez Eiropas naudām, taču ar līdzcilvēku atbalstu un paša uzņēmību, meklējot arvien jaunas iespējas augt. Ražojam arī neordinārākas lietas, kas ir vienkāršāki dārza galdi, dažādi dārza soli, krēsli. Esam ražojuši arī dažādus dizaina objektus, vides objektus. Sadarbojamies ar pašvaldībām, ar privātajiem būvniekiem. Nav jau nekāds noslēpums par drausmīgo apjukumu metāla tirgu šogad, kas notika. Ļoti augstas metāla cenas palika, attiecīgi arī koka. Bet nu, kaut kā spējam pielāgoties tam visam un iet uz priekšu. Un tiesa, jo līdztekus mēbeļu ražošanai, uzņēmums piedāvā arī pilna spektra metāla apstrādi, kas, kā uzsver Jānis, izveidojies pavisam likumsakarīgi. Tā pamatpieredze man visticamāk ar metālu radusies no manā pamatdarba, kas ir metāla tirdzniecība. Tajā skaitā arī apstrāde, tur es ieguvu savāko pieredzi. Nu jau būs 4 gadu garumā iegūta un attiecīgi mēģinu savas zināšanas tagad īstenot arī savā uzņēmumā. Savukārt runājot par perspektīvu, kā prioritāte tiek izvirzīta darbinieku apmācība, jaunu iekārtu iegāde un, protams, eksports. Pagaidām mūsu produkti vistālāk ir nonākuši Kanādā. Cilvēki ļoti ir iemīļojuši malkas statīvus gan horizontālā veidā, gan vertikālā. Protams, ārzemniekiem interesē ļoti daudz, kas varbūt Latvijai īsti nē, bet nu, tā arī tā galvenā mūsu mērķa auditorija. Tas darbs ar metālu jau nav... Diez ko vienkārši un patīkams, bet nu, vislabākais jau ir tās klientu emocijas, ko tu saņem pēc atdota produkta, kas viņam ļoti patīk, teiksim, tad saprot, ka ir vērts to darīt un turpināt iesākt to. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.